Laikapstākļiem runājot, tad jāteic, ka šis rīts Latvijā ir augstākais kopš jūnija vidus. Vietām zosēnos agri no rīta gaisa temperatūra noslīdējusi līdz 3-4 grādu atzīmē. Bet diena būs laba. Par to, kā situācija kopumā šorīt, tad šorīt pārsvarā skaidras debesis, nokrišņu nav. Valsts vidienē rīta agrumā bija sabiezējusi migla un valsts austrumos galvenokārt Vidzemes augstienē šobrīd viszemākā gaisa temperatūra. Tur tās svārstās līdz 3-4 grādiem, valsts austrumos līdz 5-6 grādiem, valsts centrālajā daļā un arī Kurzemē no 6 līdz 10 grādiem. Diena būs saulaina, nokrišņi nav gaidām, valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļu puses vējš un dienā gaisa temperatūra būs robežās no 18 līdz 20, valsts centrālajā daļā līdz 21-22 grādiem.